Šajā laikā, kad lielu daļu dzīves pavadām attālināti, ir svarīgi nostiprināt patiesu tuvumu attiecībās ar Dievu, apkārtējiem cilvēkiem un pasauli. Tas nenotiek pats no sevis. Tāpēc vēlamies jums piedāvāt īpašu garīgās izaugsmes un draudzes stiprināšanas kursu Tuvāk. Kurs sastāv no 9 video lekcijām un laika mazajās grupās, kuru laikā noskatās dalībnieku video lekcijas un pārunā jautājums, kas ir mazo grupu materiālā. Tas jums palīdzēs veidot dziļākas un patiesākas attiecības ar Dievu un ar cilvēkiem, kā arī labāk apzināties un izdzīvot Dieva doto aicinājumu savā ikdienā. Kurs veido 9 nodarbības, kas ir sadalītas 3 tematiskajos blokos – pazīt Dievu, mīlēt cilvēkus un ietekmēt pasauli. Kursā tiks apskatīt šādu jautājumu. Kā apzināties, kas es esmu Kristu? Kā veidot dziļākas un nozīmīgākas attiecības ar Dievu? Kā dzīvot ar kristiešu identitāti ikdienā? Kā lai es pārvēršu raizes aktīvā līdzjūtībā pret citiem cilvēkiem? Kā izprast savu aicinājumu un dzīvot ar to? Ko nozīmē dalīties ar resursiem, kurus Dievs mums ir uzticējis pārvaldīt? Kā dzīvot ar kristīgo skatījumu uz pasauli? Kā darbu uztvert nevis kā apgrūtinājumu, bet kā iespēju liecināt par Dievu? Kā palīdzēt citiem ieraudzīt Kristus nozīmi mūsu dzīvē? Aicinu kopīgi uzsākt šo 9 nedēļu kursu tavā draudzē, tavā mazā grupā, tavā misijas stacijā vai draudzes dibināšanas vietā, sākot ar 19. septembri. Lai Dievs svētī, ka mēs varam būt daudz tuvāki Dievam, iepazīt tuvāk viens otru un būt par svētību mūsu apkārtējā pasaulē.